Tā kā mani pirmā darbība bija sameklēt pēc Pētera Keiša lūguma, kas bija administratīvās darbinieks, sameklēt divus zirgus un pāru arklu, ar ko arī sākās pavasara darbi, diemžēl filmējot šo skadrus ar Aršanu, nesanāca tik tāpēc, ka bija viens tehnisks brāķis, bet šajā procesā pat es biju arī aktieris, jo es vienu brīdi dublēju Jāņu Paukštelo muguru, apģērbu viņa drēbes, jo likās, ka Jānis nepareizi ar, man tas pareizāk bija sanāca. Un pēc tam jau Boņuks tur ārā un viss to vajadzēja, bet, nu, diemžēl tas kadrs netika iekšā. Pēc tam tur gan sējas darbi, gan citi, bet vispār man bija, mana zeme tika, mani ceļi, man šķūnis tika atvēlēt šai visai filmēšanas darbībām visām. Trākākais bija ar filmēšanu manā šķūnī. Tur daži kadri, tur, kur vectēvs laikam ar zēniem. Un bija tur vajadzēja, kur Boņuks beigās tā kā grib dedzināt savā konkurentā šķūni un nāk ar sērkociņiem visu un tur es dabūju to zirgu. Pat zirgi, kas konkurentas pieci... bija Aleksandrs? No Aleksandrs, jā. Un tikai, un tā, jā, pēc visiem noteikumiem laikam vajadzēja ugunsdzēsējiem būt klāt tādās dūmu un uguns lietās. Un pēc tam jau manas atstāsta, jā, tā arī bija atbrauca ugunsdzēsēju mašīna, un tie dūmi tika laisti, un viss tas, un pēc tam klausieties, kas tu periņa vakar dega, bet tā interesants ugunsgrēks, sākuma atbrauca ugunsdzēsēju, un pēc divām stundām sāka dūmi cēties. Kā jums pašiem ir, jūs arī atpazīst no filmas, ka jūs kaut kur ejat, piemēram? Jā, protams, ārprās tas ir. Man uzreiz prasa, vai sāpīgi Boņuks dūra ar to korķu viļķi un vai tā. Bija sāpīgi? Jā, mēs arī to gribējām noskatīt. Kino ir liela tāda iluziona māksla. Redziet, viņš man tikai sita ar dūrīti, ja, pa to vietu, kur mugura beidzas, ja. Bet tad piefilmēja klāt kā melnā audumā, viņš dūra to korķu viļķi iekšā un to samontējot kopā radās priekšstats, ka man kāda vieta ir stipri sacaurumota. Nē, bet protams, jā. Redz kāds, mēs visādas knifus tev uzzinām. Bet vispār puika bija samērā tā, kā saka, teiksim tā, pa savām iemīlējies tajā galvenajā varonē un tad, kad parādījās tas Aleksis, filmēšanas laukumā, tas un teica, tas būs tas Aleksis, tad viņš tiešām uz mani bija zināma mērā niknas. Varēja just, ka viņš man tā labāk iet ar līkumu apkārt, nekā nāk kaut ko runāties vai kā, tad es biju kaut kāds, nu, sliktais es biju, jā. Mani atpazīst, šobaldien atpazīst, un vissmieklīgākais manā dzīvē gadījums bija, kad mēs nopirkām dzīvokli, un viņš bija jāremontē, un blakus kaimiņu, pie kaimiņu durīm stāv maz bērni ratiņi. Nu, protams, ka mēs saskaņosim, kad mēs drīkstam remontēt, netrokšņot, kad bērniņš guļ. Un es piezvanu pie durvīm, atver durvis jauna sieviete mana vecuma. Viņa uz mani tā pastās un aizcer durvis. Mēs, nu, es tā pabrīnījos, eju vīram mājās, saku, zinu, laikam mums ar kaimiņiem nebūs paveicies. Paiet 5 minūtes zvans pie durvīm, tā pati kaimiņiem. Viņa stāv uz mani skatās, viņa saka, es ļoti atvainojos, jums noteikti, jums man jāpiedot ir. Man ir 2 gadi vecs bērns. Jau gadu es viņu katru vakaru lieku gulēt ar cilvēku bērnu no pirmās sekundes līdz pēdējai. Viņa saka, es atvēru durvis un es domāju, ka no negulētajām naktīm esmu sajukusi prātā. Cik mīši tās notiek. Rēgojas! Cilvēku bērns pa durvīm nāk iekšā. Atceros arī to, ka mēs filmējam Rīgā to izkrišanu no kamanām. Un es domāju, tas bērns tomēr, Boņuks bija tā iejuties, jo filmējam atsevišķi. Viens kadrs ir, ka braucam, un viņš ir kā tā pašķiebis no tām kamanām ārā. Un nākamais kadrs viss sakārto, viņš guļ sniegā. Un mēs viņu ceļam augšā, un viņam acīs asars. Es saku, kas tad tev? Tev taču... Viņš saka, jā, bet es taču izkritu no kamanām. Bet vai tad to Rīgā filmēji? Man liekas, ka Rīgā. Man liekas, ka Dantanā uz ezeru. Uz ezeru, bet ne jau Latgalē. Latgalē. Ne, provis varbūt. Kaut ko es atceros, ka piefilmēji tepat kaut ko. Bet es atceros citu epizodi, kad man vajadzēja viņu sist un grūst sniegā, un viņam ir jāceļās ar mani karot. Un viņš pieceļās un viss raud. Strečiņam saka, Boņuk, tu tagad cīnies ar to Paulīni, tu tagad esi varonis, tu nedrīkst raudāt. Viņš teica sakrālos vārdus, ja viņa vēlreiz mani nogrūdīs, es raudāšu!